sēdošs darbs ir 21. Gadsimta veselības grāvējs. Protams, ka tas nav tikai pie datora, un no sēdošu darba mums neizvairīties, bet izrādās, ka var strādāt arī gudri. Kā tas ir? Par to šodien medījumā. Mēs esam iedomājoties žurnāls UNA galvenā redaktore Stūrītī, Džina. Kādēļ? Pat izvēlējies šo vietu? Pat izvēlējos. Man kaut kā likās, ka es esmu, nu, tā kā man nav atsevišķa kabineta. Jā. Un man drusiņi vajag to savu telpu. Un te ir tā sajūta, ka te ir tā mana telpa. Un... Vai tu esi kādreiz piefiksējusi, cik ilgu laiku tu pavadi pie datora? Jā, es esmu piefiksējusi. Un īstenībā tās ir gandrīz, nu, 8 stundas. Tie ir gadi jau. Piekrīt. Jā. Vai ir kaut kā, nu, godīgi var pateikt, ka jūt, ka, nu, darbs liek par savu, nu, manīt ikdienā, nezinu, mugursāpes, plecos. Tad, kad, kā saka, termiņi deg, jā, ja, un kad tu intensīvi un vēl drusiņi stress apakšā jā. Ir, nu, tad jūt, ka savelk muguru. Un tad ir tā, ka pat, nu, tu skaties tajā datorā un tā, ka tas likta tūši dažkārt paliek. Simona Liepiņa, fizioterapeite, konsultē Diplomātiskā servisa medicīnas centrā un Capital klīnika Rīga. Pirmais vingrinājums būtu plecu izapļošana uz aizmuguri. Mēs viņus kārtīgi, cik vien vādam, liels aplīšs. Nākošais vingrinājums ir plecu pacelšana pa vienam. Cik vien varam pie austiņas pacelt un pēc tam maksimāli laižam uz leju. It kā lieku tādu sajūtu, ka rokās būtu, nezinu, tur ūdens pudeles, lai viņas tādas stingras uz leju. Un atkal to pašu uz augšu un uz leju. Nākošais būs sprandas stiepšana, kad zodiņš ir cieši klāt pie krūtīm. Mēs sakrustotas rociņas uzliekam uz pakausīša, elkoņus atbrīvojam pret zemi, pleciņus nolaižam un nedaudz ar rociņām uzspiežam uz galvas. Tā, lai sajūtam, ka sprandas daļā pastiepjas. Cilvēki, kas gatavi strādāt, droši vien jāatcerās, ka viņi to dara visticamāk jau daudzus gadus, un sliktā ziņa, ka droši vien darīs vēl daudzus gadus. Visi mēs runājam par ārkārtīgi ilgu laiku, ja? Un students ļoti bieži, nu, neteiksim, ka baidu, bet pajautāju, vai viņi zina, kāds ir pensionēšanās vecums, un tad palūdzu viņiem izrēķināt, cik gadi vēl palicis līdz pensijai. Un dažām labam tie 45 un vairāk gadi. Jā, un tad ir, protams, tā liela apjausma, ka, ja man tagad jau, tieksim, spranda stīva un mugura sāp, un jau 40 gadi vēl ir jāsēž, jā, tad ir skaidrs, ka ir kaut kas jādara. Pirmais, pie kā ir jāpiedomā, tas ir krēsls. Mm-hmm. Kā apsēžās uz krēslu tā, lai iegurni ceļ locītavās un pēdu locītavās ar zemi 90 grādi. Kājas noteikti nedrīkst krustota. Muguriņai ir jābūt tieši kā šeit ļoti pieguļošai pie krēsla. Ja ir lielāks izliekums jostas daļā, var palikt apakšā aiz muguriņas pilventiņu. Bet šajā gadījumā viņu pat neprasās. Kad ir 90 grādi, tad ir jāskatās, kā ir elkoņu locītājs, vai šeit arī veidojās 90 grādi. Mans ieteikums būtu vēl drusciņu tuvāk ar krēslu pie galda, jā, un šādi jau ir labāk, jā. Bet šitam jābūt? Man tas... Un klaviatūrā ir jābūt tā, lai izstiepjot rokas, nav viņas jāieliec uz iekšu, jā. Un monitoram ir jābūt tieši acu līmenī, un šeit varbūt drusciņi, nu kādus augstāk, 4-5 centimetrus, jā, vajadzētu augstāk. Un ar pelīti ir tā, ka vispār šīs horizontālās peles ir sliktas, labāk ir tās, kas ir vertikāli, kurām ir tā kā rokas piediena funkcija. Ar ko būtu jāsāk rēķināties, kas ir tā pirmie brīdinājumi signāli, ka nav kārtībā? Kaut kas labi. Tad tas ir pirmais, kad ir sāpes. Tas ir pirmais, arī par ko cilvēks sūdzas, tas ir sāpes un diskomforts. Tālāk jau aiziet
galvas reibšana, slikta duša, kādreiz tirpst visa roka, kādreiz divi pirksti, kādreiz tikai trīs, aiziet kādreiz pa kāju jau tirpšana, sēž daļa, ka nevar iekārtoties tajā krēslā, ka visu laiku tirpst un nu, nav tas tā labā sajūta, ka tu vari apsēsties un tagad tās divas stundas nosēdēt bez pauzītes. Lūk, skatītāji, esmu nonācis Anti-Aging institūtā pie Masieras Olgas un kopīgi noskaidrosim, kāpēc ir svarīgi apmeklēt masieru jeb sēdošu darbu. Olga Šķeltiņa, masiere, fitnesa trenere, strādā Anti-Aging institūtā. Pārsvarā ir tādi cilvēki, kas atnāk tieši sūdzībām ar trapecu zonu, jeb sprandu, kā mūsdienās saka, galvas sāpēm, roku tirpšana. Spiediens uz acīm, kas attiecīgi izriet no tā, kad ir aizspiesti nervu zari trapecu zonā. Un, līdz ar to cilvēkiem grūtāk ir koncentrēties savam darbam. Šobrīd, kad masēm un sprandu, man ir liels sāpes. Vai tas ir normāli vai tas tāpēc, ka man ir viņa problēmas? Nu, teiksim tā, mūsdienās tas ir normāli, bet vispār tas nav normāli, jo kreisā puse visa ir saspringusi, trapecu zonas mala visa ir pilnībā saspringusi, tad tādā gadījumā mans ieteikums būtu arī izmasēt pilnīgi visu muguru, jo tas nozīmē, ka arī iegurnis tiek ierotēts, un iegurnis arī būs atbilstošās zonās saspringts. Ja, jo mūsu mugura ir saistīta visa vienota, jo šeit cilvēki mēdz atnākt un palūkt tikai trapecu zonu izmasēt, bet patiesībā viņš ģērbjoties jau nost, es jau redzu, ka problēma vairāk ir iegurnī vai pat krūšu daļā, jo reizēm ir tā, nevis reizēm, bet patiesībā mums ir jāizmasē arī visa krūšu zona, jo mūsu visi muskuļi, viss ir sasaistīts. Un izstrādājot arī visu, attaisot vaļā krūšu zonu, mēs ļaujam ķermenim labāk elpot. Tātad mugurai tā lielā problēma ir piespiedu poza un pārāk maza slodze. Tad otra lieta savukārt ir rokas, jā, kas ir arī gadsimta slimība. Arī Latvijā mums katru gadu pat reģistrētu ir vairāk kā 400 arodslimnieku ar tā saucamajiem karpālā kanāla sindromiem. Restīvi ir roku pārslodze. Kad viņam būtu jāsāk meklēt palīdzību, ja viņam parādās šīs tirpšanas, kas vairāk raksturīgas naktīs, nakts sāpes, nu, teiksim, tādas dzīves kvalitāte ievērojami ierobežojušas sāpes. Jo šī problēma ir risināma samērā vieglā ceļā un nu, būtu muļķīgi to ielaist un aizlaist savu veselību. Reiz sanāca tā, ka biju uz interviju un nemaldos arī pie fizioterapeita, visticamāk. Rakstīju, manuprāt, vai par muguras saspringumu vai par galvas sāpēm. Kaut kādā sanāca, ka arī man tobrīd bija šī lieta aktuāla. Un tād šis speciālis teica, ka vajag paskatīties darbā, vai ir tas ekrāns, tā kā, nu, lai galva netiktu noliekta, jo tad rodoties saspringums plecos, un arī galvas sāpes esot klāt. Nu, tad es lūk izdomāju, noliku divas grāmatiņas, izvilku no grāmatu plaukta. Dators ir pacelts, ekrāns. Un tā kā liekas, ka arī galva nu, tam katrā ziņā netik ļoti un bieži vairs. Es no rītiem vingroju katru rītu pati. Kaut kas 15-20 minūtes. Darbā es daru tā, ka es cenšos, tā kā mums ir kabineta sistēma, es cenšos nerakstīt kolēģiem mailus, bet es skraidu pie viņiem un saku to, kas man ir sakāms. Iespējams, ka viņiem krīt uz nerviem, tā varētu būt, jo nevienmēr tas ir varbūt tā patīkami, bet nu, tā es izkustos. Kādēļ būtu vērts doties pie fizioterapeita pat tad, ja man šķiet, ka es pietiekam daudz aktīvu padu laiku? Tāpēc, ka fizioterapeits novērtējas tavu mugurkaulu stāvokli. Mēs pats nevaram. Ko tu pats, protams, nevar izdarīt. Ieguni stāvokli, vai viņš ir vai nu uz labo pusi, vai uz kreiso, vai tieši uz priekšu rotācijās. Un to it kā rengenā var redzēt mugurkaulu, bet tomēr ir labi, kad atnāk un paskatās fizioterapeits tieši ar aci, kas tur notiek. Un ļoti daudz arī cilvēki nāk un saka, kad viņi ir izgājuši
ārstus tur entos, bet pēdējais, kur ģimenes ārsts aizsūta, tas ir fizioterapeits. Jo nav vairs pie kā iet, vienkārši nav, viss jau ir iziets. Un tad, jā, ir pavisam vienkārši atnāk pacients, viņam diagnozēs, tur nekā baigi nav. Nu, pa lielam tur tikai kaut kāds muskuļu savilkums, jo visas magnētiskās rezonances, viss uzād labi. Viss ir labi, jā, bet tas, kad vajag vingrot. Kustība, vai kustība, jo mans moto vienmēr ir tas, ka mēs neesam radīti tādai statiskai pozai, mēs cilvēks ir radīts kustībai. Lūk, šodien noskaidrojam to, ka, lai cik labi būtu iekārtota darba vide, sēdošs darbs agri vai vēl ietekmēs mūsu veselību. Tādēļ jābūt aktīviem, jāvingro, jāiet uz masāžu un vajadzētu tomēr pakonsultēties ar fizioterapeitu. Nākamajā stāstu serijā mēs turpināsim pētīt, kā sēdošs darbs ietekmē mūsu veselību, kādas sekas atstāj uz mūsu vēnu veselību un arī, protams, uz acu veselību. Sārgi sevi un apkārtējos. Iesaka Baltijas apdrošināšanas nams. Evīl, ļoti daudz man draugi saka, man ir EVAK kārtē. Kam man vajadzīga ceļojuma apdrošināšana? Kā jau tu pareizi teici, EVAK jeb Eiropas veselības apdrošināšanas karte dod iespēju saņemt valsts apmaksātus medicīniskos pakalpojumus, taču jāatcerās, ka attiecīgās valsts noteiktās pacienta iemaksas būs jāsadz pašai personai. Evija Embere, Baltijas apdrošināšanas nams, personu apdrošināšanas veidu risku parakstītāja. Ceļojuma apdrošināšana nozīmē to, ka jebkādus neparedzētos izdevumus seks apdrošinā. Tas nozīmē arī visas pacienta iemaksas? Gan pacienta iemaksas, gan visas pārējās, gan medikamentus, gan ar to saistītās izmaksas. Ja es esmu tomēr apņēmusies doties ceļojumā un izvēlos apdrošināt šo ceļojumu, kas man ir jāņem vērā? Kādas ir šīs polises, kādas ir atšķirības? Kāda ir kritērija, pēc kuriem jāizvēlas? Viens no faktoriem, pēc kā izvēlēties ceļojuma apdrošināšanas polisi, noteikti ir jāzina, kāds ir tavs ceļojuma mērķis. Tā ir atpūta, tas ir kāds īslaicīgs darba komandējums, vai ceļojuma laikā ir plānots nodarboties ar kādām sporta aktivitātēm. Labi, tad uzreiz piemērs. Viens ceļojums ir atpūta, laiska atpūta pie jūras, otrs šis te darba komandējums, divas dienas pieņemsim, es nezinu, Ungārijā, un trešais variants ir ceļojums zirgu mugurā Transilvānijā. Katrā no šiem gadījumiem ir jāparedz savi veidi riski, ja teiksim, gadījumā par atpūtas braucienu nekādas īpašas specifiski riski nav nepieciešami, tad ar zirgu izjādēm noteikti ir jāparedz tas, ka šajā te laikā, kad tu jāie ar zirgu, var notikt kāds negadījums. Un attiecīgi šajā gadījumā būtu jāiegādājās polise, kas būtu spēkā nodarbojoties ar šīm te sporta aktivitātēm. Bet ja man būs polise, kur man nav atzīmētas šīs te sporta aktivitātes, tad man neseks tos izdevumus? Tad var gadīties tā, ka apdrošinātājs neseks nekādus medicīniskos izdevumus vai tālākus nepieciešamos izdevumus, lai atgrieztos atpakaļ mājās. Kāds ir šīs te populārākās ceļojuma apdrošināšanas paketes, kādas izvēles pie jums tieši konkrēti? Baltijas apdrošināšanas nams piedāvā 5 pamata izstrādātās ceļojuma apdrošināšanas programmas, sākot no mazākās, kas ir pamata apdrošināšanas programma, kas izmaksā pat zem 1 eiro par vienu ceļojumu dienu, līdz pat platīna programmai, kur jau ir vairāki eiro par vienu ceļojumu dienu. Atšķirības patiesībā pamatā tas, uz ko mēs liekam uzsvaru, ir medicīniskie izdevumi, zobārstniecības izdevumi un arī repatriācijas izdevumi. Kā ir ar pašrisku? Pašrisks attiecībā uz medicīnas, zobārstniecības un repatriācijas izdevumiem netiek piemērots nevienā no Baltijas apdrošināšanas nams piemērotajām ceļojuma apdrošināšanas programmām. Bet, ja tomēr ir noticis šis nelaimes gadījums, kā ir, man ir jābūt maciņā biezai naudas summai, lai es varētu atmaksāt un pēc tam cerēt, ka jūs man seksiet šos izdevumus, vai arī es uzreiz zvanu, piemēram, TVV un saku, klau, ziepes palīdzi. Ir tā, ka Baltijas apdrošināšanas nams paredz medicīnisko pakalpojumu apmaksu
uzreiz. Attiecīgi, cilvēkam nav nepieciešama ceļojuma laikā līdz liela naudas summa, ja gadījumā kaut kas notiek, lai pats varētu samaksāt. Mēs vairāk ar tevi runājam par šo te veselību, bet kas vēl ietilpst ceļojuma apdrošināšanas paketē? Ceļojuma apdrošināšanas programmās ir iekļauti dažādi riski, piemēram, ne tikai medicīniskie un transportēšanas izdevumi, bet arī nelaimes gadījuma apdrošināšana, civiltiesiskās atbildības apdrošināšana ceļojuma laikā. Ir iespējams gan bagāžu, gan sporta inventāru, ja tās tiek ņemts līdz ceļojuma laikā, apdrošināt pret nozaudēšanu, pret sabojāšanu un arī, protams, pret zādzību. Vēl ir iespējams apdrošināt tādus riskus, kā avioreisu aizkavēšanās vai paša ceļojuma atcelšanas vai pārtraukšanas riskus. Jā, kā piemēru, es gribēju norādīt, piemēram, ģimenes plānoto ceļojumu, kad pēdējā brīdī bērns saslimst un ģimenes plānotais ceļojums izjūk. Šādos gadījumos arī ceļojuma organizatori neatmaksā atpakaļ cilvēkiem naudu, bet gadījumos, ja ir iegādāta ceļojuma apdrošināšanas polise, šos izdevumus kompensēs apdrošinātājs. Ja es noformēju to polisi internetā, vai cena ir izdevīgāka? Jā, protams, iegādājoties ceļojuma polisi internetā, šo te polisi var iegādāties pat ar 30% atlaidi. Jebkurā gadījumā es uzskatu, ka tiešām ceļojums ir jāapdrošina, lai mums nesāpētu galva, ja nu pēkšņi mums iesāpas zobs, vai ne? Tā, liekam virsū diskus, tur, kur jau ir iekšā kapsuliņas. Liekam laikā, vai ne? Jā, liekam virsū. Ir viens. Tā, nākamo, jā. Saļaujuši tie, kas ir piedalījies. Pilnīgi noteikti. Šeit laboratorijā un eksperimentu veids kopā ar farmaceiti Aneti, kura ir pierādījums tam, ka ne tikai mēs katrs varam visu Latviju var. Jo viņa ir šī īpašā uzturbagarinātāja herbestres sniegam, formulas autore, radītāji. Universitātē, kad nu, studenti taču neguļ naktis, to arī iedomāties, ka tu kādreiz strādās Grindexam un šādas te izražības? Nē, pilnīgi noteikti es to nevarēju iedomāties, bet man apkārt vienmēr ir bijuši ļoti radoši mācības spēki, kas vienmēr ir ļāvuši noticēt un savam lielajam sapnim. Bet tu zini, cik daudz ir saražojis Grindex? Herbestres miegam mēs ražojam jau kopš 15. Gada, un gadā vidēji mēs saražojam apmēram 100 tūkstoši iepakojumu uz 10 valstīm. 100 tūkstoši iepakojumu? 100 tūkstoši vienā iepakojumā, cik varētu būt, cik tur ir 20? 20. Ja? Tad 100, 2, vairāk kā pus miljonus cilvēku guļ mierīgi. Mums vienu vakaru, paldies Tev sāk. Pilnīgi noteikti. Herbestres miegam pamatā ir aktīvo vielu sinerģija. Tas darbojas šādi. Augu ekstrakti, baldriānu un apiņu kompleks. Jā. Nomierina vakarā, melatonīns palīdz iemigt. Savukārt 5 hidroksitriptofāns nodrošina melatonīna rezerves visas nakts garumā, jo sastāvā esošais D vitamīns piedalās hidroksitriptofāna pārveides procesā par melatonīnu. Pēc herbestres miegam tika spērts nākamais solis. Es radīju formulu, gudro formulu herbestres balzāmam. Sastāvs ir atšķirīgs. Sastāvā ir nomierinošie augu ekstrakti, magnīs, vitamīns B6 un L-teanīns, kas ir iegūts no zaļās tējas lapām. Sinerģiskās darbības pamatā augu ekstraktu pamatu uzdevums ir nodrošināt mieru, magnīs un B6 stiprina nervu sistēmu un L-teanīns palīdz koncentrēties. Produkta galvenais mērķis ir mazināt emocionālo spriedzi un palīdzēt koncentrēties. Herbestres balzāmam priekšrocība attiecībā pret citiem līdzīgiem produktiem ir tāda, ka produkts nesatur spirtu un cukuru, un produktam ir ļoti laba garša, jo satur dabīgo upeņu sulu. Herbestres līnija piedāvā dažādus produktus dažādām situācijām. Teikšu liela paldies, ka tu ļauj man ieskrīties Grindex, tā teikt, asinsritē, kā notiek viss šis process. Lielas paldies tev, Anete, jo es teikšu tā, Anete var, Latvija var, mēs visi varam. Iesnas, klēpus un šķavas ir visapkārt, un tas nozīmē, ka saslimšana arī mums pašiem ir te neizbēgama.
kā izvairīties un pasargāt sevi no saaukstēšanās un gripas, un ko darīt, ja vīrusu tomēr pārsteiguši nesagatavotu. Nu, gripas vīrusu, teiksim, no visiem šiem te augšējā elpošanas ceļu vīrusiem ir vissmagākais vīrus. Tas ir vīrus, kas nu, var radīt, teiksim, vissmagākās sekas no visiem vīrusiem. Kāpēc? Viens ir tas, ka viņš iedarbojas uz asinsvadu sieniņām. Viņš izmaina asinsvadu caurlaidību. Tas ir palielina. Ja? Pirmais, kas ir jāzina, ka cilvēkiem gripas epidēmijas laikā vajadzētu saglabāt siltumu, tāpēc, ka gripas vīrus iet bojā siltumā, ja? Viņš vairojas augstumā. Līdz ar to, tikko tu esi nosalis, vai tur kājas augstas, vai pastāvējis pieturā nosalis, tikko tu tiec kaut kur, kur tu vari, pirmais ir jāsasildās. Otrkārt, ja jau ir tā slimība sākusies, protams, arī turēt šo te siltumu, nesist uzreiz nost temperatūru. Un pie gripas vīrusa būtībā ir aizliegti visi steroidi un nesteroidi pretiekaisuma līdzekļi, jo viņi būtībā ietekmē šo asinsvadu caurlaidību tāpat kā vīrus. Ja? Un bieži nonāk komplikācijas, tieši kas ir līdzīgi šim vīrusam, asins izplūdumi. Ja? Līdz ar to vajadzētu izvairīties no šiem te medikamentiem. Karstais dzēriens Ulgrip ar aveņu garšu ir dabīgs līdzeklis imūnās sistēmas un organisma spēcināšanai vīrusu un gripas laikā. Ulgrip atvieglo elpošanu, kā arī elpošanu caur degunu, mazina kairinošu klepu, veicina atklepošanu, mazina aizsmakumu, stiprina imunitāti. Ulgrip satur tikai dabīgas sastāvdaļas, ārstniecības augu ekstraktus, aveņu un upeņu ogu pulveri, rutīnu, medu un dabīgo C vitamīnu, kas darbojoties sinerģiski, palīdz mazināt un atvieglot nepatīkamās saaukstēšanās izpausmes un veicina atveseļošanos. Medus, avenes un upenes ir sen zināmi tautas tradicionāli lietoti dziedinoši līdzekļi organismu spēcināšanai saaukstēšanās laikā. Liepziedu ekstrakts nodrošina optimālu elpceļu funkciju, atvieglo elpošanu, piemīt sviedrējoša un atklepošanu, atkrēpošana veicinoša iedarbība. Melnā plūškoka augļu ekstrakts palīdz stiprināt organisma aizsargspējas. Kumelīšu ziedu ekstrakts iedarbojas nomierinoši, palīdz mazināt augšējo elpošanas ceļu, rīkles, balsenes un balssaišu kairinājumu, mazina kņudēšanas sajūtu kaklā, kā arī stiprina organisma dabīgo imunitāti. Ulgrip Hot pieaugušajiem satur ārstniecības auga ekstrakts dabīgu dehidrētu aveņu pulveri un upeņu koncentrētu, rutīnu organisko cinka helātu, kā arī jaunākās paaudzes patentētu C vitamīnu ar citrusa bioflavonīdiem, PUA C ar augstu uzsūkšanās spēju, kas stiprina imūnsistēmu un ir kuņģim draudzīga. Mēs pārsvarā nu, tikai dabiskiem līdzekļiem, pārsvarā tējas, un mēģinam pastiprināt uzņemt C vitamīnu ar augļiem. Un arī, ja ir temperatūra, tad mēs uzreiz nesitam nost. Ulgrip junioru bērniem no 3 gadu vecuma ir dabīgs augu preparāts pulveru veidā bērniem garšīga karstā dzērienu pagatavošanai, saaukstēšanās izpausmu atvieglošanai un nepatīkamu sajūtu mazināšanai, kā arī imunās sistēmas un organismu spēcināšanai vīrusu un gripas laikā. Satur tikai dabīgas sastāvdaļas. Pateicoties inovatīvajai pulverizētajai preparātu formai, aktīvās vielas organismā uzsūdz daudz ātrāk un tiek maksimāli izmantotas, salīdzinājumā ar tablešu vai kapsulu formu. Garšīgi, ērti lietojami, reizes devas iepakojumi. Taču pats svarīgākais nosacījums – atpūties un izgulies. Atvēlot savam organismam tam vajadzīgo laiku cīņai ar saslimšanu, tu nevien palīdzi sev ātrāk tikt uz kājām, bet arī rūpējies par apkārtējo veselību. Tas šajā raidījumā arī viss, lai jums izdevusies jaunā darba nedēļa un atcerieties, ko mēs runājām raidījuma sākumā. Lai cik jums ērts būtu darba krēsls, izkustēties vienmēr vajag. Atā!